doms ir tikpat domīgs kā šis rīts. Mhm. Miglains rīts daudzviet Latvijā arī redzam mūsu foršu ekrānos. Arī Rīga ir viegli miglātīta. Neredzam bet, Rīgu, es pat bet teiktu. Man, bet man nav tik daudz ko teikt, jo kāds bija jūlijs, nu, varbūt ne pats vasarīgākais līdzīgs nāks arī augusts. Un nekādu tādu dižu pārmaiņu laikapstākļos nebūs vienīgi sēņu lieta. Būs arvien ražīgāki un es ceru, ka to mežos arī varēs just un no mežiem nestārā. Bet šorīt vēl pagaidām nekur Latvijā nelīst, lai gan no dienvidrietumiem Latvijai tuvojas negaisa mākoņi. Un šobrīd gaisa temperatūra lielākajā valsts daļā ir ap 14-18 grādiem atsevišķās vietās Kurzemes vidienē. Un Latgales dienvidos ir vēsāks 12-13 grādi. Bet tātad dienas gaitā no dienvidrietumiem Latviju sāks šķērsot nokrišņu mākoņi, sākumā līdz dienas vidum Kurzemē, vēlāk arī pārējā valstī lietus pērkona negaiss, daudziet arī stipras lietusgāzes ar brāzmainu vēju, un autovadītājiem, tāpat visiem satiksmes dalībniekiem jāņem vērā, ka šodien stipra lietus laikā veidosies lielas peļķes, atsevišķās vietās var aplūst ielas un ceļi, un arī redzamība stipra lietus laikā būs slikta, autovadītājiem jāreiķinās ar akvaplanēšanu, jābrauc lēni lietus laikā, un temperatūra šodien Kurzemē būs ap 19-20 grādiem, valsts vidienē ap 22 grādiem, bet Latgalē 24 vietām pat 25 grādi, tur tīri sutīga diena. Rīgā dienas pirmā daļa paies bez nokrišņiem, migli izklīdīs un spīdēs saule, bet pēcpusdienā arī galvaspilsētā lietus pērkona negaiss, iespējams stipras lietus gāzes un temperatūra sasniegs 22 grādus pēcpusdienā, tā ka mērena silta diena.